Vai tiešām ir kas tāds, ko es nezinu par saviem saimnieciskajiem senčiem? Dzirdēju, ka viens no vecgulbenes Volfiem bijis visai negants saimniekotājs. Ah, jā. Romantiska un vēsturiskiem faktiem piepildīta saruna Heinricha un Marisas dialogā, kas atspoguļo patiesus faktus par von Wolfu ģimenes dzīvi un vecgulbenes mūžas parku. Tas ir audiogids, kas īpašajās noskaņās tagad ievedīs ikvienu parka apmeklētāju. Marisa un Heinrichs von Wolfis šeit savā dialogā stāsta gan par šīs vietas vēsturi, gan par to, kā viņi ar lielu mīlestību ir iekopuši šo te parku un cēluši ēkas, un gan par savām dzimtām, par savu dzimtu vēsturi mazliet viņi pastāsta. Tā, kad mēs šeit tādā vieglā dialogā varam iegūt tādu jauku atskatu šīs vietas pagātnē. Šis parks ir iemīļota pastaigu vieta, un es domāju, ka tie cilvēki, kas atnāks uz šeieni, daudz vairāk, emociju iegūs no tās pastaigas un iespējas šeit pakavēties. Mūsu audio gidā jūs nedzirdēsiet vienu gada skaitli, tāpēc, ka viņš balstās uz to faktu, ka Heinrichs un Marisa ļoti, ļoti mīlēja viens otru, un viņa starpā arī vēsturiski mēs visiem stāstam par šo lielo mīles stāstu, tāpēc būtu aplami, ka viņi runātu, kurā gadā, kur šeinsis, ko ir paveicis. Tas ir viss vairāk par sajūtām, par noskaņām, par tādu dzimtas vēsturi, būšanu par Wolfiem. Audiogids izstrādāts Valsts kultūra kapitāla fonda programmas Kultūra Elpa projekta Muzejs bez robežām ietveros. Tā pamatā ir muzeja pētnieciskais darbs par baronu von Wolfu dzimtas vēsturi, 19. Gadsimta laikmetu un vecgulbenes mūžas parka estētiskajām liecībām, ko pētīja muzeja vēstures nodaļas vadītāja Ineta Bauere. Vēstījuma literārā autora ir novadniece rakstniece Laima Kota. Valsts kultūra kapitāla fonds ir izsludinājis pirmo reizi mērķu programmu Kultūra Elpa, pirmo reizi vispār Latvijas vēsturē, un tas lielais programmas virsmērķis ir radīt jaunas kultūras produktus un pakalpojumus, kas ir īpaši pielāgoti šiem Covid ierobežojumiem un arī digitalizēti. Un mēs ar savu audiogidu tā kā ļoti ierakstamies šajā programmā, jo pirmkārt audiogids ir pieejams ārā apstākļos un internetā, tā kā mēs varam piedāvāt šo jauno kultūras pakalpojumu absolūti drošos apstākļos, svaigā gaisā un digitālajā vidē. Audiogida ieraksts veikts Latvijas Nacionālās bibliotēkas skaņu ierakstu studijā. Barona balsi iedzīvinājuši Ģirds Krūmiņš un Renards Braufmanis, savukārt baroneses balsi Paiba Broka, Ilona Jahimoviča un Aija Vītoliņa Freimane. Audiogids ir ierunāts trijās valodās – angliski, latviski un krieviski. Viņš šeit parkā skanējas pie Sarkanās pils katru dienu. Latviski un krieviski audio gida varēsiet dzirdēt no 7:00 rītā līdz pusnaktī katrā aprija stundā. Savukārt angliski katrā pusstundā. Šis audio gids nav domās tādiem steidzīgiem parka apmeklētājiem, kam patīk dinamiskas pastaigas. Šeit tomēr ir nedaudz jāapbruņojās ar pacietību, jābūt gatavam to pusstundu sēdēt uz soliņa un izbaudīt Heinricha un Marisa slepenās sarunas. Jāpiebilst, ka klausīties un baudīt vecgulbenes parka stāstus iespējams arī Gulbenes muzeja mājaslapā, kur audiogidu papildina vēsturiskās vecgulbenes mūžas teritorijas un ēku fotogrāfijas. Sandra Zariņēlvis, Cēzars, RTV.